Hey guys! Pra esse slush, tá? Ah tá. Jau, viens, es tev teicu palāka. Čau, čau, salstariņ! Šodien ir iespējams jūsu mīļākā video sērija manā kanālā, kas ir cooking, jeb gatavošanas video. Šis ir trešais cooking manā kanālā, un šodien tas ir ļoti īpaši viesi. Beidz, Emily! Un Lati kurai tikko noņēma brekets, viņa prasīmātas. Ļoti interesanti lieta, kas būs burgeri, bet tie nebūs parasti burgeri, tie būs veģitārie burgeri, kā jūs redzēsiet, kāds ir iespējams uztaisīt veģitārus burgerus, atbildēšu to gaļas vietā, mēs uztaisīsim pavisam citādāk šo te gaļu. Tā kā daudz cilvēku taisa viņu ar pupiņām, bet mēs to uztaisīsim ar, nu, citādāk. Tātad, lai pagatavotu šo te gaļu burgerim, ja, jums būs nepieciešama kvinoja, ko es personīgi ļoti ilgi meklēju, kaut pusstundu, un tad es atarpu viņu pie gluten free, tā kā sadaļas rimītī, piemēram, jūs pērka. Tātad jums būs nepieciešams sāls, pipari, kaut kas ass, tādam asumiņam, garšvielas, un jums būs nepieciešams arī milti un arī divas olas. Lota, pastāsti, kas būs nepieciešams pašam burgerim. Tātad pašam burgerim, protams, jūs varat likt jebko, ko jūs vēlaties, bet mēs izvēlējamies kamātiņi. Sieriņš, čedars. Vispār, nē, sieru vajag šim te, jā. Sieru vajag priekš kvinojas gaļas. Jā. Tad mums ir marināti gurķīši. Sālīti. Gurķīši. Man tik ļoti garšo sāli! Jā. Tālāk mums ir sarkanais kāpostiņš. Mēs to paņēm, tāpēc, ka ļoti smukas bildes izskatās. Svaigā sieras šķēlītes, lūk, mums te ir un kausētas šķēlītes. Pats. Nu, tas ir sieras. Paprika maziņa, špināti un šapināti un lūciņas. Bulkas. Labi, ieslēdz savu vandirakšu. Vai viņam ir tikai viens iesnēr? Ew, zin, kas ir? Never say no sāku mums ir jaunas vāra. Ew, tu māki vārīt kvinoju. Mēs nebūs labā kvalitātē, mums jāuzliek ar faunā. Liet? Es nezinu. Gai godīgi sakot, es tiešām nezinu, ko mēs darām. Gadlēts, man vajag kaut ko... Oh my! Tieši labajākajā! Jā, kas man bija jādīt? Vienkārši griez. Amili, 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 amili. Klausies, Lota, es vēlos, lai tu izstāsti maniem skatītājiem, kā mēs satikām ar tevi skaitas kanādi. Mēs izdomājam, vai satiekamies, cik man daudz samās? Daudz. O, cik ir daudz? Nu, piet. Es atbrucu no Amerikas, un man Evelīna prasīja, lai es viņu atvedu viņas garšīgākās končas, kas ir, es nezinu, kā viņas savas kodas. Hotamalis. O, tie. Un mēs esam pie brīvības filmes, mēs sarunājam, mēs tikties pie brīvības filmes, ko? Un mēs skrienam vienu otrai pretim, un nu, mēs tur savīnojamies, babulā, mēs tagad taisamies iet pēkšņi. Pēc divām minūtēm, mēram tā, kā mēs samīnojamies, pie mums piegāja. Nenormāli. Nu, nenormāli smukšēdēs, es sakas, ļoti sen nebija tik smukšēdēs redzējis. Tā kā tik smuki! Un pirāk kaut, un viņi runā anglis, un viņi ir no Kanādas, un tas akcents. Un viņi bija tik jauki! Un viņi tādi pienāk pie mums, un viņi tā kā prasa, vai mēs varam uzvist ar jums bildi, jo viņi laikam pilnīja tā kā questus, jā? Un viņiem bija jānofotografēs ar divām meitnēm pie trīs pieminekļa. Un kur slās divas meitnes bija? Mēs! Mēs tikko satikāmies, vai ne, un mums tā kā negribējās uzreiz tā kā... Mums pat neienāca tā, kas prātā, mēs tā kā pirmais cienās prātā tā kā labi klotas, un atpratējās pasaulē tā. Jā. Nu, jā, sakot, mēs taisam ar viņiem bildes, un viņi aiziet projām. Un mēs tikai stāvu, un pēc 3 minūtēm uz pielec. Viņi bija tik smuki. Au! Es kaut cik ļoti bēs. Es neklēju. Nē, es arī. Ļoti garšīgi esmu. Es kā neesmu, arī. Sekmo kāpūs. Nu. Šis sauksies vienkārši ēd, kamēr gatavo.
Un kā man griezas guģis? Šī tā te? Nē, tu arī piņas. Zini šo dziesmu? Ļoti veca. Dabīgi, zini, no kurienes man tā dziesma tā kā iepatikās? Nu. Step up. Es tieši gribēju teikt step up, jā. Es tieši zināju. Viņš tā kā tas mīls brauc tajā mašīnā. Un viņiem tā dziesma. Tā es neesmu redzējis, bet tas vienkārši, es esmu pēc, tas ir vienīgais, kas man brākā, jā. Tā man vienam ir kā filmā. Es ļoti atvainojos, dārgie cilvēki, bet jums visi atlikušais video būs jāklausās One Direction, tāpēc kā man blokas. Tad citu uzrasiet komentāros, ja jūs bijāt vai vēl joprojām esat One Direction fani kino, jo, jā. Es nezinu, es varu likt, nē, es nevaru. Arī varat sekot rekuri kino, jā? Viņai tādā jāizskatās. Ā, un vēl bišķi noslēgšu klusākām bez tur. Jā. Ja kas mums arī bija no sākuma bišku raizes par to, vai mēs... Tā ir plastmasa. Es tikko sačkara. Es vienmēr savas kukņīgos to sačkara. Nu jā, respektīvi... Tad jā, viņa ir... Jūs gaidat, kamēr viņa burbuļo, respektīvi vērās, ne? Jā. Un tad jūs uzliekat virsū vāku un no 12 līdz 15 minūtes tā paturiet. Smērtam. Paņemsiet rīvi un sarīvēsiet sīvi. Kur man liekas šo te... To nav ko es kompots? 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 Tas ir dzīvē. Viss labi. Es gribu kaut ko... Kaut ko, kur var padejot. Nevis... Nu, tūlīt būs, nu. Kas būs nākamais? Nezinu, es nezinu galvas, es uliek šafalu un klausos visu. Dabē, ja nevis. O! O! Jā, žāl. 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 Arī ruča. Re, kur ir? Big Fat Hits! Jūs pievienojat jūsu kvinojai šo te čedars ieris, nezinu, vai tik daudz, bet nu... Pievienojam piparus. Sāli tādas lietas. O, Dievs, kā es gribu tādu. O! Tev padēja? Jā! Un stavasko var? Jā! Tev tu vari daudz? Tev garšo viss asēs? Jā! Man es kvinojai ļoti daudz, bet nu... Būs asi burgeri! Man tik ļoti patīk, ja kas tev ir viss izstāsts, kā ir forezi. Tev ir jāskvato. Tev ir jāskvato, jo tu te... Man šis ļoti... Pirmo reizi. Es nemāk nekad maisīt, viņš tas ļoti ļoti liels stress. I like. Paga. Cik daudz tu maisīt? A, tu jau nezinu recepti. Jā. Es būs, domāju, būs labi, un zin kā, un tagad jāpievieno milti, es gan nezinu, cik daudz, bet vienkārši viņam jāsalīt tā kā... Tā kā maiti, nu, kā... Tā kā gaļai. Jā. Nu, tie ir visi milti, kas man... Ja nepiekas, es nezinu, ko būs. Ja tev nav pretenzijas, es mācotošu kokonatu vēl, tad es man nekāršo par stāvu vēl. Jā, šo. Es tikai uz pankūkām. Es visu izmantoju, ja man šķiet tā ir veselīga. Skaties lotere, kur Titāniks, aizbergs. Jack! Jack! No! Oh. Es saprotu, ne jau tā, bet viņa. Es saprotu. Oh, Dievs, izstās tik labi. Jā? Jā, izstās nereāli. Yeah. Arī redz, kad pasieries, cik mums ir skaisti, viss tā kā ļoti colorful and artsy. Šīras ļoti skaisti. Atvainojos, ja jūs mums tā kā redzat bišķiņ miglā, jo, nu,
mēs bišķiņ tā kā, nu, kā lai pasaka. Un tagad mēs vienkārši, ko mēs darām? Mēs vienkārši... Vienkārši lieciet virsū, ko jūs gribat. Mums ir vairāk liela variācija. Es nezinu, vai mums vajadzēja tik daudz... Šis ir ļoti labs, es jums tiešām pat neiesaku mēģināt ar pupiņām, taisīt pamēģināt ar kivino, jo tāpēc, ka tas ir ļoti garšīgi. Kivino? Kvino, ja. Kvino, ja. Kino. Kino. Man ļoti patīk darīt šādi. Man arī! Jā. A, kas tas ir? Nezinu, bet es to atradu savu lecku kvino. Tas ir tā kā... A, ko? Ketčups? Smaži pēc ketčupa. Vajadz būt. Es gribu špinātus noteikti. Tas tik skaisti burgeris! Sieds! Ups, šīt. Tā, es bišķiņ noņemšu maliņā, lai jūs redzat, ja, manu kriešanu. Es gribu vēl šo. A, vispār, zinu, es gribēju paprasīt, par to, kāpēc jūs neturpinājāt savus 7 YouTuber kanālu. Man ļoti patika. Reku, redziet? Tas violetais kāpostiņš uzreiz padara jūsu burgeri tāda ļoti tumbleri. Un mans pirmais burgeris ir gatavs! Pats pirmais burgeris! Jā, es negribu rādīt savai, bet no rekordfaunā ir. Es ieskatu. Man tiek šāds iesmu. Man arī! Kas tev uz rokas? Ar pilsvalu? Tā ir balerīna. Shout out to Maija. Ļoti ātri rādu. Es ātrāk rādu. Es tā kā, man, es nezinu, kāpēc tas ir, bet vienmēr tikai es cilvēkiem, kur eju ēst, es vienmēr esmu pirmā, kura visu aptēdu. Es arī, un tad es tikai skatījos, man tāds... Jā, vai ne? Es nenormāli ātri rādu, es nemāku izbaudīt, tā kā es ļoti ātri rādu. Es zinu, ka tas nav labi, bet man vienal. Vienkārši paņemiet šito te. Kur te ir? Šito te? Vienkārši iebāžiet mutē un, nu... Ļoti garšīgi. Uzreiz kaut kādu mērķis, kā salsas mērķis vai kaut kas tāds, vienkārši iemērķis. Jā! Jā, uzmanīt. Uzmanīt, pēc viņš... Bet marināti burķīši silti, tomāti silti. Jā, tā kā matīti. Es ļoti vēlētos, lai es vienkārši apbrīnoju to, vienkārši paskatīt šo burgeri. Nu vai nav glīti? Ļoti daili. Man es iedāvu manu papusi. Evelīna izcēja Zora! Evelīna, ka tījāvs! No, man tur nav smuka! Kas acis? Es tur fačējos ar savu kreiso pusi, no? Dzēs ārā, vidī! Dzēs ārā! Tu vienā kadrā esmu dzēs ārā. Man ir nauda, ka tu kādu dienu, pusi gadu taisi to video dzēs ārā. Es tur esmu vienā mirklī un es neiztos labi. Mēs esam sagatavojuši burgers. Mēs esam... Ir pagājis laiciņš. Ir pagājis... Mēs ēdam otro burgeri, ja? Jā. Pagājis, es vēlos... Stop! Es vēlos ļoti nopačēt. Davai ātrāk zibu ēst. Čiplink! Čiplink! Čikaplinka! Čikaplinka! Bon appetit! Bon appetit, mademoiselle! Mūsu filtrs ar deitiem! Tiet, tas priklās arī ir, tā kā čeli, ka tu kaut kur ēri, un tu nekad neņem burgeri, tev būtu tāds, lūdzu salātiņus! Gadīgi sakot, man tāds arī, ka man būtu pilnīgi viena alga. Jā? Jā. Vienreiz tātad es ar savu... Mēs teikt pirmo draugu, nu vairs jau mēs bijām vienkārši draugi, bet mums likās, ka mēs bijām tipu kopā vai kaut kas tāds. Un mēs aizbraucām uz pizzē, aizgājām uz pizzē arī, jo tā bija tā kā uz bakus. Un mēs pasūtām pizzas, nu kā pizzē arī jāierasts. Un tagad es atto pizzu. Man vairs un man viss tomātu mērķē, un es tā kā, putus man solvēt kaut kas. Ujā, ujā, nik, nik! Es esmu mūsu! Mana kāja! Mans gankals! Ej, tu nost! Es nevaru domēt smieti! Es nevaru piecelt! Viņi mums tādā atkārnešu! Tur tā sāk ir tā būti!
Man ir tā kā reāli tik slikti. Piedodē, man ir. Ne, jau tu man nomet, es pats jau nomet. Paldies, ka noskaties video, neaizmirsti mums pieslēt, laikā arī subscribe! Paldies, ka noskaties šo video, spiedziet like! Spiediet like! Press like with your big fingers! Es jūs svētu ārā! Pčiu!